Vēl nakts. Viņi man čurā gribas. Eju, vecmāte. Visi apmiruši, vai? Nav pēc mājās sagaida. Šitāds suņa laiks. Dubļi līdz ausī. Tu jau atpakaļ? Šovakar gan ātri. Vai tad par agru? Iztraucēju, ko? Tos zaukus gan, tad tu varēji noliekt priekšnamā, nu? Nevarēju. Kā man sieva? Jā, labs jautājums. Būtu kaut pats reizi mēģinājis uz to atbildēt. Tikai nesāc atkal zaģēt, ja? Nu, kas ir? Nu, paņēmām drosmei uz diviem vienu lielu algu. Nu, netici, nāc uzpūtīšu. Ai! Tas maisi kaut kur jānoliek, ka kāds neuzskudīs. Ēdamais ir? Traki vīt gribas. Vienam rīt. Vairs nevar izturēt. Un tā kā tā puce pa to priekšnam plēšas. Sveši suņa pilna sēta. Nav kur kāju vairs. Varētu apšaut. Tu mūsu sētā nevienu suni nešaus. Pietiek jau, ka pa mežiem. Vajadzēs apšaut. Lai jau kuņa meklējas. Kucei arī savus prieciņš vajadzīgi. Tev žēl? Prieciņš gan. Nevalda, labāk atnes pudeli, ka paši nenokļiem kā kuņas. Mati! Ko jūs tur ņematies? Vai jau bija? Gūli, vecamā, un gūli nav. Tas no nakts vēl. Nāc apģēt mani. Vai tādu jau darbu? Nu, tepat, nē, vecamā gūli, nu, gūli, tepat jau vien būšu. Nav man vairs darba. Atlaid. Ko? Tevi arī? Šeit aiznes vecēju, lai labāks mīl. Ko tu esi vecu cilvēku nodzirdīt, vai? Neskatev saka! Zāju tiesa, gulēs kā noz, nesu mudīgi nāc apakaļ. Ak, tad atlaidi gan. Aizklapēji tomēr to skolu ciet. Tā jau man tagad ir. Kam tagad lauķiem tā skola? Nu, gaudo vien pagaudo. Rīt tu dabūsi, rīt Gunārs atvedīs tev.
Brūtgāni. Daudz brūtgāni jau pie mums apkārt ar džipiem nebrauc. Ot Rīgā, ot pilsētā, tur gan, ja tu negribi būt lūzers, bez džipu uz ielas nerad. Tā kā gatavojies smalkai uzņemšanā, būs tev brūtgāns ar smalkiem papīriem. Proties tik pati smalki un padevīgi uzvestie. Vecāmā pavisam švaka palikusi. Vairs nemaz negrib celties. Varbūt, ka tā glāzīte arī viņai palīdzēs nedaudz. Ko tu viņu celsies? Nu jā, kā tā, grūti viņai, Es arī, tā esmu nogurusi. Vakaros nevaru iemigt. No rīta atmosties. Vecāmāt un vēl tas darbs. Tu viņas izlaiž, ko te viņi celsies? Ha! Štruns par to darbu, tas sūdu skolu, tāpat jau tev tur sūdu kapeiks vien maksā. Tīrā nervu bendēšana vien ir tajā skolā. Šeit jau arī vien šļaukt, lai labāk smiet. Es nedzeršu. Man rieb tā smaka. Es nedzeršu. Neot, kas tev liekos? Šeit dzer! Nedod man. Liecies tā tam mierā. Labāk aizēj izlaid to kuci ārā, citādāk saplēsīs. Priekštamam jaunās durvis. Sarunājam, nevar laist ārā. Ja rīt Gunārs atvedīs savu lielo, jāsadara no citiem, lai sanāk tīra mantu, lai tu sanāk ar papīriem. Tu viņai neiestāsi. Nevajag viņai tīrasim brūtkānu, Viņai pietiks tev lāstu ģēt. Ka nesanāk tāpat kā iepriekšējo vārdu. Tavu tīrasim brūtkānu gandrīz rīku pārkraus. Ārā nekur neliksies. Un gan jau daba izdarīs savu un Lazda savu krantu, tur piesiet. Jā, daba izdarīs savu. Vai tad šī pati ceļa nezina? Tā gaļa jānoliek. Maistu neaizskatīt! Pats aiznesīšu! Kad tu šovakar tik klīnīgi? Atradusies. Dievs. Visu laiku kuci kā kuci. Bet kā nāk suņa laiks, tā šaujama nost. Vēl zin, kur tāda radusies. Nevazātos tie apkārt lāči un jērot. Ej, Bogu, nošaut. Nācu no pagraba. Šī gribēja izspraukties. Ķēru aiz siksnas un iekampa mātīt. Ko tikai nestāv strupu? Būs labi. Man dzīst kā suņam, vajag tik īstās zāles ierot.
šodien kāds bija atbraucis? Nē, neviens nav bijis. Kas tad tās pautiņu pēdām sēdz vidū? Pavisam piemirsu. Pastu Laima bija iebraukusi. Tagad pastu vairs ar mašīnu nevedās. Tagad, nē, ar rītveikli vedās, ar mašīnu vadās. Bija iebraukusi atstāt mums pagalmā mašīnu. Tā ir izdevāts uz Jaunslēņiem ceļš, kā jāskrien kājām. Vai tu nav tiesnības? Tūliņām būs pēc pāris nedēļām eksāmens. Ko tas šī pēc tiesībām braukā rīķi? Nē, pagādām baltās un Lazdu Mārtiņš nolikt uz tām pāris nedēļām pa šoferi. Ko tas šis tikmēr dara, kamēr Laimiņā kājām skraida rīķi? Pa mani sētu vandās, ja? Kāpēc sēžam mašīnā un lasa avīzi? Un tu? Ko tu? Ko? Es? Ne, tu jau neko, tu neko. Veca mīlestība tā nerūs. Muļķis? Es muļķis, ja? Es muļķis? Tu kucu, tu skaties no mani. Galīgi prātus nodzērs. Kas tad tu tagad? Es iešu pie vecās mātes uz istabu. Man svēki. Jau atkal, tikko tagad bija. Vajadzēs man ar kā Gunaram divas sievas. Erita un es. Dikti līdzīgi vārdi. Viņš viņas nestajo. Droši vien par zaķīšiem sauc. Bet naktī tumsā gultā tad zaķīts ir noskaļ. Viņš pārēš pažņaudēja čūska. Sāc meklēt. Tā jau nebūs jāmeklē. Tev jau bunās dēlēs skolotājs un labais draugs. Es jau arī saku, kas nekad. Abas sacēs. Kura labā? Viena silta mīkstā paļa tupsīti kotletes, otra spītīga kā tūda asintiņu uzzer. Tu šo vēl nevajag? Tas sen tā jātur būt aizgājus. Bet kur lai skrien? 3 bērni mājās. Tā neaizskriesi. 3 puikas saskatīsies tēvu barundarbos. Un tā dzīve turpināsies. Ābels jau tālu nekrita. Mums gan nav bērni. Tu gan varētu pie tā Lazdu Mārtiņa aizskriet. Jau skrien. Viņš jau tev mūžam gaida. Viņš nav īsti ritīgi. Pus pagās babieši ap viņus iekalojās, bet viņš ir svēto tēvu. Bērnību straumi, laikam mīkstais, un meitenīt viņam smilšu kastē atteļus. Tu prātu nodzēs, tu apgūtu pudeli man. Nav kur dzert, tā kā cilvēks nevar glāzītē ieliet. Nevar vairs saklausīties pēc kāds studijas. Būtu man vēl nedzer. Jei Bogu nedzer. Bet kā lai tagad nedzer ar tādu? Ko man darīt? Mantinieka vajag. Kas pie manis atnāks, kad es ar bozi sitīšu pa stieni? Neviens nenāk. Varbūt kuce atnāks, muti nolaizīt. Bet, ja nošaušu, arī tā neatnāk. Neviens mani nemīl. Neviens mani negrib. Vienam pašam
mani pameta. Tēvs pazud. Sieva negrib. Kuci kož rokā. Kaķis miestu paliek. Dzerti gribu. Dzerti gribu. Tu jau pati zini, kurš tev ir labākais. Lai tie muļķi plēšas. Kas tur ir? Ārpēr kaimiņiem. Māmiņ, tu nakts vidū, kas noticis? Šonakt atkal uzdarbojušies lopu zari. Jūsu Rena meklējas, žēri piesēja, bet šim sargašam nemaz nav prātā. Norādies, tikmēr zagi ņēmuši pirsi un gulu. Nomētājuši. Viss nodarīts smalki un klusi. Tik vien dzirdēja mašīnu norūcam un pa logu redzēja, ka pie lielā ceļa ieslēdz gaismas. Nē, nu kaut kas traks, nu. Pirms 2 nedēļām pa lejāniem bijuši. Tagad pārvākušies uz mūsu pagastu. Gribēju Juru brīdināt. Jums jau var lops tā vārā. Nē, mēs tā kā neko nemanījām. Juris jau guļ. Kaut kas traks, nu tu policijai zvanīji? Zvani, bet viņi tumsā nebūs. Nesot jēgas, tāpat nekādas spēles nevarot redzēt. Rīt jābrauc, jāraksta iesniegums, tad jau redzēs. Bet, ko tu? Es nemaz nezinu, kā tev palīdzēt. Nu, ko tur palīdzēt? Es brīdināju, gribēju, redzēju, jums ilgi logā gaisma deg. Domāju, varbūt būsiet ko redzējuši. Nu, labi, es iešu. Rīt pa gaismu jau tad varbūt kas taps saprotamāks, skaidrāks. Redzi, tagad jau tādi dubļi būs kādas pēdas palikušas. Nu, labi, tad es iešu. Paklau, Rēna ņem labi pēdas, nu, tikko izlaidu izskrieties, bet līdz ar rīta gaismu varbūt paņemsim pie saites un aiziesim. Bet rīt nebūs par vēlu. Cik tad līdz rīta gaismai palicis pāris stundas un tā kā gaisma jau ausīs? Nu, labi, tu ej, paguli. Es gaidīšu. Drošības. Nē, jāaiziet man līdz tam aplūkam. Tur kaut kas nenotiek. Tā, tik traki un tik lupi jau nebūs. 2 vietās tak vienā reizē neslapēs. Tagad mēnesis mielosies un pēc tam kādam atkal uzradīsies cienīgi. Nē, drošības pēc jāaiziet. Vienai vairāk nebūs? Nē, nu ko tu? Man jau Rēna skraida ap māju un Juris arī mājās. Būs labi. Izskatās jau, ka Juris laikam... Nu, labi, tu drebi, paguli. Es noiešu ar to tavu aploku. Kāds tas? Nē, nu, es tepat pie loga pastāvēšu. Bet paldies, ka tu atnāci. Nu, es jau neko, es tikai palīdzēt gribēju. Vispār, ar man būs kārtībā. Viss labi. Man jau Juris ir mājās. Nu, jā. Ar gaismiņu pie aploka satiksimies, jā? Labi, tev jau Juris. Es iešu, jā. Labi. Ak, Dievs! Kā mēs
mieru bez tiem sasodītiem dubriem, bez tās smirdīgās elpas, bez tās nolādētās bozas. Uzliec kafiju, kur tu tik agri. Pulkstens jau ir 9. Brīvdienu rītā tas ir agri, kur bija. Līdz aplokam. Kaimiņam stāv. Zagļi pa nakti nomētājuši jauno šķirnes bullēm. Tur pat pie aploka. Aiz dīķu kārkliem nodīrājuši. Paņēm remi pie saites un aizgājām paskatīt, varbūt, ka ir palikusi kāda pēda. Viņi jau gudri uz pēdu meklēšanu. Tur atradāt arī ko? Ai, nē, ko tur. Aizgājām, kā Rena pavošņājas pēdas, tad tā kā apsvilus metās uz mājas pusi, knapi noturēt varēja. Viņai tagad pēdu visam nav un prātā. Labi, poli pie aploka gaidīt policiju. Pēdu zinēju atrast. Kur tu vienmēr bāzies? Kaimiņiem tak jāpalīdz dzirdi, no? Pašiem taču arī loki kultīgi. Divs vien zina, kur tie zagļi vada. Marta čovni domā, ka tepat vietējiem ir slinkums dzīties pa mežiem, un te pieiet pie aploka, pastiep sauļi ar miltiem un bulēns stāv. Tie ir pilsētnieki. Kā tu zini? Nu, savēji. Čigāns arī savā sētā nezinu. Kā tad? Kad acis pieliec pilnas ar ļerpu, tad viss vienalga, tici man. Ko tu šai tik gudri? Tā kafija būs vai nebūs? Kā tev roka sāp? Ai, saka, Ele. Būšu vakar priekšnamā uz tās naglas uzrāvis. Kāds naglas? Tev tad... Es tev sen jau teicu, ka tās naglas ir jāizrauj. Es jau arī to pašu teicu. Nu, tagad tu atnesīsi no šķūnīša knīpstaņus, tad arī ņemšu un izraušu. Kad atnesīšu no šķūnīša knīpstaņus, kad aiznesīšu tevi līdz naglai, kad pietiekami pacelšu tavu pašapziņu, ka tu to vari, un es bez tevis nespēju, tad tas brīnums notiks, jā. Tu jau redz pati visu. Tu no tām stiprē. Ko tā pati neizrāda? Lai būtu kur pakārties. Beidz peļu kūsties. Štruns pat tos kramu, štruns pat to nagu. Ai, man tā sāp galva. Labāk nāc es tev pamurcīšu. Tev tok tā no rītiem patīk, ka tevi pamurc. Nāc peļu, nāc pie runču. Patīk. Kāpēc tā? Tev rokas sāp.
Nāc, Freļ, nekaitini mani, tu taču zini, kas būs. Aiziet pačurāt. Tu rausties, kas ir? Es tev riebjos? Nē, taču nē, es pie aplauka noslēmota, ka tāds drebus uzsitās. Nestāsti pasaks, tu norausties, es tev riebjos! Ne, visi te vecākīs. Nu, skaties tu man, es jau sabijos nakts, es tev ritīgi. Tumti kogli. Čips sēdā. Gunārs suņātveļ, palīgā, vikses. Belts lapsavs biks. Ņem palīgā, iztaisīt. Vikses. Davai belts mugurā krāku, kur tu tevi. Pagaidi, nepagaidi. Ko tu jūti? Vēl pa gultu čubināties? Nu, cik. Es te tā nedaudz apslims man. Saprot. Smuka sieviņa, brīva dieniņa. Kas tu tev? Rokas vādē? Ai, tā sīkas kramiņa, kas nopēc. Vakarā skalus cirvis nošļuka, nekas nopietns. Jābūt pie ārsta. Tā kā garās rindās jārakstās, nauda jāmaksā. Man dzīves kā suņam iedošu vēl kucei palaizīt. Vajadzētu jau pārsiet. Uzliec ciemiņam kafiju. Uzliec pats. Nu, viss klusi un mierīgi. Liekas, ka problēmām nevajadzētu būt. Nu, tu man skaties. Vīzma bija aizgājusi skatīties, gaidot policiju. Lai gaidi vien. Vakstardien ātrāk sareidīs. Un riebis nomainīja. Jā, uzlik ziemiņiem. Ne gailat pakaļ nedziedāt acīm. Ko šīm dziedāt? Bet zini, es gan šitā vairāk nevaru. Mežā ir mežā, tur ir cita lieta, bet šitā es nevaru. Vakar nācāt tā pamatīgāk atslābināties, un šodien galva plīst puši. Nekas. Uzēdīs svaigs kotlets pāri. Tā jau gan ir, bet es baidos, ka nesāk rīkles trūkst. Tu nešķīst kā vāgu, klausies. Ko vīzi? Vai neredzēji, viņa tur nav stulbu? Neredzēju. Iedošu viņai brīvību. Pats visu nodarīšu. Piemalšu klāt vēl speķi un, kā tu saki, negaidus pakaļ. Nu, skaties, ka tā tavu vistiņu nesāk ladzināt. Nebūtu es tev toreiz palīdzējis, vecīt viņus ildītos Mārtiņu azot. Ko tur cilāt vecas lietas? Jā, pa cilā ir. Tāda žubīga. Es pats būtu ņēmis, bet, Kur tu raudi? Tev pašam nekad nav mazāk pa 2 uzreiz. un mācies. Abas laimīgas. Tev tur tas suns mašīnā, ka kaut ko nenodara. Kā vēlos, nu galīgi aizpļāpājies. Jūras vakars vanīga tu vienmēr. Tavu dāma esot. Gatav, ka tik nav pārgatavot. Nav vairs galīgi valda. Tās jau pašas tās labākās. Kā tā? Jūs varat taisīties ar tiem suņiem? Man pastāvē. Tā es grējot, kad tev neapskādē to autiņu, izies tāpat kā mešana. Kas tu šim? Ko tā? Neesi dzirdējis? Nē. Nu, nejauši savu takšanu iespundēja autiņu. Tik bums, ka nepamanīju. Kā ieslīdz starp kājām. Autiņu garažā durvis ciet, un pats 2 dienas savu takšanu meklē pa paklus.
Un šis tikmēr smalki zobiem un nagiem pamatīgi viss izbīdās, ja? Vecā garāžais kūts ar jauno mazu sestdien svētdien uz pilsētu un pirmdienas rītā surprise! Tālu! Labs joks, laižam. Iesim uz lielo šturmu, tur sienas līdz pusēji vairāk vietas. Tur jau sienās, tur ko tik, lai... Vīsmā! Jā, Lai no ar pensiju atvilkusies! lai nāk iekšā. Vēlties iekšā! Kāds tu tos? Čau, visi! Nu, sveika tu gan šodien ātris. Domāju, ka tu uz kaut kādu pēcpusdienu. Mēs jau tagad ar mašīnu smalki. Tikai tā kāpelēšana iekšā ārā un piestāšana pie katras stāv, jo pie katras paskastīts jau nepieripinās. Apsveic. Ar riteni gan bija vieglāk, vien un mītik. Nu, bet tu zini, ātrāk tu tomēr būs un ziemā būs siltāk, nebūs kājai jāsakrīt. Nu jā, ja jau ceļš izšķūries, tad jau nebūs gan. Bet būs jau labi, tu zini, kā ir ar visu jaunu, ir grūti kamēr ātrāk. Jā, dzirdēju jums ar te jaunumi. Tagad skolnieks vedīšot ar autobusu uz centru. Tur jau savi skolotāji, tātad palikt bez darba. Nu jau es vienu. Kaut kādu brīdi, kā arī tos bezdarbniekus maksās. Bet spicējam galam gan vietas pietika. Tā jau tas ir. Ko tu tur, ko padarīsi? Un kas tad tie pa jaunumiem kaimiņu pat raci noticies? Šorīt Mārtiņš tāds šorīt, kā ir nošļūts. Nakti šķirnes bulvērns nomaļtēts. Nu jā, es dzirdēju, Mārtiņš bija naktī atskrējis, tā kā mūs arī brīdina. Tu zini, tā pasaule iet uz galu. Par televizoru rādīja tādu filmu, kur atrasts tāds kalendārs, kas paredzot pasaules galu. Ai, nu līdzies mierā, es gan tādiem neticu. Te jau vismaz 5 tādu tak ir solīti, vai tad tā nav? Nu, un ja arī būs, nu, ko tad mēs varam izdarīt? Tu kafiju dzersi? Es jau ilgi nevaru, Mārtiņš gaida. Nu, viņš tur runājās ārā, vai Nu, tev nav vēl laist visu kopā, kā nesaiet ragos? par ko? Par ko? Tavs jūs vienmēr metis greiz acis uz Mārtiņu. Tev dabūja, bet... Ai, nu lejā. Tu zini, man tas zemais asinsspiediens jau ar rīt neiedzer kafiju. Tā visu dienu tā kā pa malkājiem. Pat izmaksāja benzīgu ziguškiņiem. Nāk laukā, ņem no savas kabatas atsārgas ārā uz slēpšu dzīvokli ciet. Vai dieni labi, ka nederēja tās apsārgas. Mehtos pa kāpniem lejā. Vairs nav labi. Ne jau tev vienai tādi kaitieni. Es arī, nu pat vienu dienu nesteļiem dzert uz kūti. Kaut kā aizdomājos un skaties. Ar kūtas paņēmu istabu. Tu jau esi nomocījusies ar to veco māti. Māja tā liela no ārpuses, bet savu kaktiņu te nav. Tepat tu gatavo, tepat tu guli. Nu jā, bet tu zini, jūras tak pa ziemu ar zāļu mežā, vasarā siens. Un tu tak vesela poda naudu un arī laiku vajag, lai kaut ko vispār te sāktu remontēt. Nē, nu tā jau ir, mēs jau atpārvalkam par pailgtiem kredītiem. Bet stāsti, kas tā ar to gulēm? Nu, vai tad tev Mārtiņš neizstāstīja? Nē, nu izstāsti, bet nevar tad noieties. Ot maitas tā, atrast sprandu apgriezt, kaut viņu ēdot aizrītos. Tak žēl tā Mārtiņa, feins vecis, ne? Tad tikai pažēlo. Vai tad viņam man žēlošanas vajag, vai viņam jau vajag tavēju? Kas tad es pažēlotāju? Labāk izstāsti, kas tev tur ar tām tiesībām. Manām vajag. Man tagad autās, bet Mārtiņš jau dod pašai braukt.
Laikam grib ātrāk to maniem tikt vaļā. Kā tev pašai veicās ar to braukšanu? Oi, tīri labi, tīri labi. Kas tad pa laukiem? Spiež tik pedālu pūšu, ka putekļi putu. Nu, pilsētā gan jāpiešaujās. Kamēr viņa nedarbināja no sākuma, vai vienīgi tak slāpst nost. Bet Mārtiņš tā paskatījās, tā nosmīnēja, neko neteica. Manējais būtu 3 reizes uzsprādzis gaisā. Jā. Redz, kurš vīrietis izklāspēja paciest sievieti pie stūras. Nu, Mārtiņam cepurinos ļoti pacietīgs. Jā, kādai paveiksies. Nu, nezinu. Ja tik ilgi tagad viens, ka nepaliek tev atspuisi. Kā tad? Viņam tagad tur pilsētā. Ir, bet tu redz, neprecās. Man jau liekas, toreiz pēc tā kautiņa viņā kaut kas knikt un salūz. Kaut gan visi domā, ka viņš tevi nevar aizmirst. Toreiz tā ir baulē, viņš ienāk, iebelž. Juri, tas gar zemi, viņš atgriežās un prom, un tu arī spītīgi. Vajadzēja skriet pakaļ Mārtiņam, nevis Juri žēlot. Tagad būs plazdu saimniec. Jums tā kā ar Juri vēl nekā nebija? Nē, nebija. Bet beidz, man sāp. Ko tad es daru, nu? Nu, nezinu. Ej pie Mārtiņa. Cik ilgi tu ar to pļēgu te sitīsies? Bet, nu, ja tā, patiesībā man jau tev jāsaka paldies. Ja tu toreiz būtu aizgājis pie Mārtiņa, tad jau tavā vietā varbūt būtu es, mēs jau ar Jūri. Tā zemnieka bāle daudziem dzīves sagrozīja. Ai, nerunā mīlus. Tie nav nekādi nieki. Es ilgi biju uz tevi dusmīga. Bet tad uzradās tas manu sašeņu, kad es paskatījos uz tavu dzīvi un... Nopriecājies, ja ne? Nu, te jau gluži nopriecājos, bet, piedod, smagi nopūtos kā. Izbeigsim šito sarunu. Nu, vari nerunāt, bet cik ilgi tad nerunāsiet? Es tak redzu, sēž mašīnā, tēlo, kas lasa avīzes, īstenībā viņš slēpjas aiz tām avīzēm, un tu te istabā slēpjas. Nu, cik ilgi slēpsities viens no otra? Tad vajag satikties un aprunāties. Kas bijis, izbijis. Nu, kas tur ko runāt? Nu, pati tā, kas bija vainīga. Nē, man tagad Jūras taču. Bet tu paskaties uz sevi, paskaties, kā tu dzīvo. Kur tavi sapņi? Kā tu pēdējo reizi tā ritīgi pasmējies? Un bērni arī tev nav. Ar Jūru, ar Nu, lai nesaprot. Jūras pats no sākuma bērns negribēja. Tagad Jūras un vecāmā, viņi taču ir abi 2 bērni vietā. Un kur tad tagad? Kur tu vairs? Es saku, šķiries. Ai, kā, Tad, nav spēka, kā, Tu zini, kas te paliks? Kas te paliks? Te nekā nepaliks. Te pliks lauks paliks, ar mani būs cauri. Jūras man dzīvi apraks, bet Mārtiņam neatdos. Bet varbūt izdodas izdzīvot. Jā, varbūt. Tu laikam grib man saraut un nepalīdzi. Vēl jau nenākt arī paraudāt. Brīžiem uz tevi skatoties, liekas, ka tu tāda kā stanga, taisna un cieta, kā zirgs. Jo vairāk krauj, jo vairāk nav. Un tad pēc tam nošu. Tagad beidz mūpēties. Jā, kaut kā mums pavisam šķērsāk ir tās runas. Jā, nevar. kur tā mana soma? Laikam šomēnes nāk pēdējo reizi, jo tagad būs jābrauc uz centru, uz tiem bankomātiem. Izņemt. Un kā tā vecēmātei vairs neceļas no Neceļas. Redzi, veciem cilvēkiem ātri zūd tas gribas spēka. Ja neceļas, tad arī nepiecelsies vēl. Visa karā ziema priekšā, ka es vispār nezinu, ko es darīšu. Pa miršanu tad vien runā, Doktoriem gan saka, sirds viņai stipri. Varbūt jākārto pansionātā? Kā beidz?
Viņa tā mani kā meitu pieņēma un tevi visu mūžu nodzīvojas. Es nevaru, tu ne, un ko cilvēki teiks? Cilvēki, nu tu klausies, ko cilvēki teiks. Cilvēki vienmēr izdomās, ko runāt. Bet tur viņi būtu varbūt tuvāk dakteriem, un tev arī būtu vieglāk. Nu, padomā. Nē, nu, vieglāk jau būtu, bet ne, viņi nekad tam nepiekrist. Un es arī. Bet padomā par sevi, padomā, vai pat parakstīsies, vai... Nē, tev 3 dienas jau gaidu. Pārunājos, tā Laimiņa arī ar viņu, taču, lai man arī mierīgā. Labi. Iesim. Jā. Nu vai zini, vairāk, es to savu suni zem tavu tanku nemetīšu. Tu vispār potens viņu esi. Tā tavu kuņtaču galīgi traka. Šitā krīs suni pie Rīgas. Ai, 5-6 kucēm metienā. Mēs tādu naudu varētu taisīt. Kas ir ko? Tu šāds ir? Ielai. Ko tā kaimiņi iekšā neaicināja? Ko? Neaicināju un neaicināšu. Tad duši tev nav. Kas ir ko? Kaimiņš ir sēd, kucu neklaus, sieva arī vienmēr sprēgā pretī, savu vietu nezinu. Manai sievai tu liec vietu. Tu domā baigi neaizskarmā. Tu parādi man veci, kur nav dabujama. Vīzma nav tā. Tev viņas paši nomet eņģeļas pārņas, pat diži nav jānopauc. Un tavu vīzma? Kāda? Viņi jau nav tādi. Viņi jau būs tev uzticīgi līdz kapamalai. Kā tad? Tu paskaties uz sevi. Tu paskaties spogulī. Tu paskaties savā tukšajā makā. Un lūdz Dievu, lai viņai acis neatvērs. To es tev kā draugs saku, mācies no manis! Draugs, kāds draugs? Draugs šitā nerunā. Tieši tā, vecīt draugi runā. Par šitām lietām es tev varu daudz pastāstīt. Neesi ņuņa galvenais. Es? Laižam pie manis. Nu nevar jautāt, vai kucoju visu dienu sabojāt. Laižam. Atzinu laižam. Baigi gribas salāpīties. Tāpat jau būs lielais mēmais vismaz uz nedēļu. Kas ar tev klusums te? Nu labi izbeidz, šitāds nepatīk. Nu kaut kā jau izmuldīšu. Viņi vēl tev tic? Laižam, vai? Laižam, kamēr viņas abas pie veca. Peļuk! Jā. Peļuk, man fiksi jāizskrien līdz Gunaram. Jāpalīdz vāji motors iecelt. Un fiksi. Jā, nu švakra. Nu gandrīz vai nav nepazina. Ko? Pavisam, brīžiem vispār nesakot, vai viņi ir pie pilnas saprašanas, nu pavisam jocīgi. Nē, nu tā jau tā vecā nebeigas, tad jau mēs atkal būsim. Bet tas šie tik steidzīgi, ko... Es nemaz nesaprotu, kas tur ar tiem suņiem sanācis. Gandrīz būs atpakaļ. Jā, Gunāri, atlikts tumsai. Vismaz pāris reizes būs motors, jāceļ kaut kādu uzgriežu un jāvirko. Es šito stāstu jau zinu no galvas. Nu tā jau ir. Es jau varu prāt pasēdēt pie tevi, bet nevaru. Līdz jamustrēļiem jāizskriedā. Tur atkal tie smagie tos ceļus izdangājuši. Nu, un kamēr Juris prom, nu tikmēr taču tu varētu to Mārtiņu uzaicināt uz kafiju. Nu, Es nevaru. Nu, kā es tā nē? nu saņemies, neesi muļķe. Nu, labi, es skrienu. Jā, lūdzu. Tu man lūdzi? Jā, nē. Jā, kafiju gribi? Nu,
Tēlo, ja drīkst. Nu, drūks. Bet tu man šodien tā visam runīga. Kas noticis? Kur tad Jūris tik steidzīgi saskrīdējāties? Nepaspējām. Aizbraucu ar Gunāru kaut kā tur motoru celt. Nu, jā, motors smaga lieta, tur vajag daudz spēku. Nemaz nesaprot, kas tur ar tiem suņiem viņiem sanāca. Tā kas reicināt, Rena Malats iedeva kurvīt. Vīri būs aizbraukuši motoru celt un pie vienas reizes brukcis laizīt. Un tev prieks. Ļauts. Prieks, bet neļauns. Mans Džeris Lāna puika dēļ tavas Renas galvu zaudējis. Viņš ir pelnījis. Ko viņš ir pelnījis? Kā teicieni zini? Kāds suns tāds saimnieks? Ko tu ar to gribi teikt? Ka tu esi ļoti labs saimnieks un tev ir ļoti labs suns, un tāpēc manai Renai tava Džeri priekšā jālien uz vēdēju? Nē. Es gribu teikt, ka tava Rena tāda pati kā tu. Kā? Mīļa, jauka, bet tiklīdz, kā jāglaukas paldies. Tev nav man jāglaukas paldies. Tev ir ko glaudīt. Pilsētā. Izklausās labi. Kas labi? Izklausās pēc greizsirdības. Nē, ne mazākā. Nav nekāda greizsirdība. Ko tev tas pilnvarotais teica? Ko tad viņš teiks? Ja zavi paši neiekritīs, tad vieta jākritīs. Ko tu tagad darīsi? Ko es varu izdarīt? Kievs nav mazais bērns, viņš visu redz. Diez vai. Kurus un akls viņš ir? Vai tu tik traki ir? Nu, ar tevi vispār šodien nav iespējams parunāt. Es kā labāk gribēju palīdzēt, nu tīri sirds, bet... Zinu, ja kas, tad tu tūlīt ar Renu būsiet man palīdzēt. Tu smejies? Nu, nemaz, ja tu toreiz nebūtu atnākus. Es tagad sēdētu kaut kur galvu saķēris kaktiņā, bet tad atnāc tu, un man kaut kur vienu. Štrums ar to būlētu. Dievs nevar, Dievs ņem, ne es nabaks palikšu, ne viņu bagātāps. Kā tu tā vari? Nu, es nevarētu tā kā tu. Kā? Nu, dzīvot ar zēru. Ko es dzirdu? Tu greizsirdību moka. Gribu man galvā. Piedod man. Ja tu toreiz nebūtu jūri miesats, viss būtu viss citādāk. Zinu, bet es citādāk nevarēju. Viņš bija pelnījis. Žēl, ka tu nevari man piedot. Man tev nav kas jāpiedod. Tad kāpēc katru reizi, kad mēs paliekam divatā, tu dzirksteļo? Beidz, man nosmacēs. Tu domā, es Laimu un Avīzi tāpat vadāju aiz gara laika? Teic, sāk. Ieredz viņu, Jūri. Ieredz gan. Ieredz. Tepat taču pansionāts. Ko tu mokies? Un tu? Tu gribētu savus vecumtētis palikt pansionātā? Es
domāju, ka man vienalga. Man nav. Man vajag. Man vajag. Man arī. Pēļu tikai nebaries. Es jau zinu, tu nebāsies. Bet būtu labāk pārsies, tad būtu vieglāk. Un pēļu, man dod, es tev palīdzēšu. Es negribu, ka tev ir grūti. Es negribu, ka tu sabojā savas mazās, maigās rociņas. Un pēļu, saki taču jau kādu vārdiņu. Sit mani nost kā traku suni. Es atkal biju maikums, aizlaidot, un nebija nekādu motoru. Tu domā, man ir viegli? Tu domā, es neredzu, kā tu dabu vēro, skaties pāri tai nolādētai pļavai uz lazdu. Dabu vēro. Man asinis dzīslās vārās, es nevaru izturēt! Es varu. Tu esi stipra, un man tev jāsaka. Es negribu neko dzirdēt. Bet man tev jāpasaka, es biju tas, kas to Mārtiņa Bullera mušķi. Es negribu dzirdēt. Bet tu klausies, tu paklausies. Tu domā, viņš tev mīl? Jā. Muļķe! Viņš tevi grib tikai kā mazs bērns matiņi, pie kuras netiek, kur pieder citā. Bet dabūjis to viņš tūliņ pamet. Tu esi slepkava. Saki, kāpēc viņš toreiz necīnījās līdz galam? Bet cēli kā bruņinieks spagāja malā. Lai tev visu mūžu mocītu vaigas apziņu. Bagniks viņš ir, kurš negrib uzņemties atbildību. Viņš nebūtu tevi precējis tāpat kā tagad to tur pilsētniec. Viņš māk tikai smuki parunāt, un tu tikai nopūties un klausies ausis atkārusi. Kā tu zini? Kā tu zini? Viņš vienmēr ir lecis no biksēm ārā, lai dabūtu, ko iecerējis. Viņš mīl tikai sevi. Man vienalga. Man visi vienalga. Neraudi, es nevaru to izturēt. Es gribu, lai mums būtu bērni.
tad tev nebūs jāmokās ar vienu traku dzērāju. Jūs abi esat slimi. Sveiks vēlreiz! Tu mani sunu neredzēji? Un ko tad tu ar visi? Kuce jānošau, par daudz sākusi vazāties. Nu, piesieni! Mēģināju! Pie ķēdes beidzas nost. Viņa nav ķēdes suni. Nu, žēl nebūs. Skaista, gudra. Lūdzu! Lūdzu! Nu, atdod man! Tev! Skries atpakaļ pie manis! Gan es tikšu galā. Pārdodu. Šī mājā nekas tev netiks pārdots. Kas ir par maz, te tev veselu nedēļu pietiks klāpīties. Savāc savu smirdīgo naudu! Nu, netrako, tu esi piedzēries, piemetīšu vēl, paņemšu visu sievu. Vācies maita! Tu man tūlīt dabūsi. Vācies! Sargā, sargā, tāpat nenosargās. Maita, maita! Vēna, sunīt, netici tu viņiem, tiem suņiem, variem, vazājas, plušķi tādi. Viņi tevi nemīl. Viņi visi ir vienādi. Zina tikai bērnus uztaisīt, bet tie izklaidē
izklīst pa pasauli. Neesi muļķe, paliksi veca un viena. Piesils tevi pie būdas, tāpat kā mani. Ja nometīs bļodu, ūdeni iešļakstinās. Un viss. Zoga izvirs. Nevarēsi iekost. Arī riet tev neļaus renīt. Tici man un beidz.